vibrējošais zāģis, oscilators, multiinstruments, kā nu kurš viņu dēvē. Es arī nebaidītos apgalvot, ka konkrēti šis te Festool oscilators iespējams ir labākais oscilators pasaulē. Kāpēc? Skaties šajā video un es tev to izstāstīšu. Šodienas video būs veltīts šiem instrumentiem. Padalīšos ar pieredzi, ar dažām niansēm darbā ar šo te instrumentu, kas palīdzēs plašāk izmantot viņa iespējas, kā arī atvieglos jūsu darbu. Bet pirms mēs sākam, paraksties uz manu kanālu, ieliec šim video laiku un laižam tālāk. Multiinstruments jeb oscilators savu dienas gaismu pirmoreiz ieraudzīja 1967. Gadā un šo instrumentu pirmoreiz izstrādāja un patentēja vācu kompānija Fine. Šobrīd konkrēti man rokās ir Festool jaunākais oscilatoru modelis tieši akumulatora versija OSC Vectūro 18V. Burti tulkojās pavisam vienkārši. OS ir oscillated, C cordless, restīvi ar akumulātoru darbināms, un 18, tas nozīmē 18 voltu sistēmā. Viena no lietām, kas ir simpātiska tieši Festool kompānijai, ir tā, ka viņi saviem instrumentiem dod nosaukums. Konkrēti šis ir Vectūro. Noteikti zinat, ir Planex, Rotex, Carvex, Capex un tā tālāk. Šis instruments ir izstrādāts sadarbojoties ar kompāniju Fine, respektīvi šis te mehāniskais mezgls ir viens pret vienu kā Fine Multimaster 700, kas arī pretendē uz šo te statusu iespējams labākais multiinstruments pasaulē. Bet Festoolam ir savi knifi, kas padara šo instrumentu daudz ērtākai un precīzākai lietošanai. Instruments bez akumulātora sver 1,1 kg, korpusa sānos ir ātruma regulācijas slēdzis un apgriezienu skaits ir no 10 000 līdz 19 500 apgriezieniem minūtē. Kā arī asmeņa svārstība ir 2 grādi uz vienu pusi un 2 grādi uz otru pusi, kas šajā gadījumā ir praktiski lielākā svārsta kustība tirgū vispār starp visiem multiinstrumentiem. Festool Vectūro ir aprīkots ar Starlock Max ātro asmeņu fiksāciju. Izskatās tas šādi, jums ir asmens, ņemat instrumentu, uzspiežat un asmens ir nofiksēts uz instrumentu. Tajā brīdī, kad jūs gribat viņu mainīt vai pagriezt kādā citā jums ērtākā leņķī, jūs vienkārši šo te paceļat uz augšu un asmens ir noņemts. Tālāk jūs viņu varat pagriezt piemēram 90 grādos, uzlikt uz instrumenta un veikt zāģēšanu jums ērtākā pozīcijā. Kā arī ērtāk mainīt ātri uz citu asmeni. Festool Vectūro ir savietojums gan ar Starlock savienojumiem, gan ar Starlock Plus, kā arī ar Starlock Max asmeņiem. Un tā galvenā atšķirība starp šiem te savienojumiem ir šo te asmeņu slodzes noturība. Respektīvi, vienkāršiem darbiem, kā arī asmeņi, kas ir diezgan īsi, ir parasti Starlock savienojums. Nav vajadzīga liela slodze, paredzēta nelieliem darbiem. Līdz ar to savienojums ir vienkāršāks un mazāk varbūt izturīgs. Vidējas slodzes asmeņiem jau ir Starlock Plus savienojums, savukārt Starlock Max savienojums jau nāk lielas slodzes asmeņiem. Restīvi, šajā gadījumā šis asmens ir krietni garāks nekā Starlock savienojuma asmens. Šeit uz asmeņa pašu galu jau ir daudz lielāka šī te asmeņa svārstība. Līdz ar to pašam instrumentam un asmenim ir jāiztur lielākas slodzes zāģēšanas procesā. Vectūro ir aprīkots ar soft start. Lēni uzņem apgriezienus, lai jums būtu ērti uzsākt zāģēšanu. Un, izslēdzot instrumentu, asmens apstājās uzreiz. Festool oscilatoru konstrukcija ir būvēta tā, lai operatoram būtu minimāla vibrācija uz rokām darba procesā. Respektīvi, šis mehānisks mezgls, kas savienots ir ar asmeni, pie pārējā korpusa ir piestiprināts caur tādām kā amortizatoriem, respektīvi gumijām, un šādi te pakustinot, var redzēt, ka šī mehāniskā daļa sēž uz tādiem kā gumijas
amortizatoriem. Festool Vectūro ir pieejams četrās komplektācijās. Komplektācija, kurā nāk instruments, sistainers instrumentu glabāšanai un viens šāds te asmens. Nākamā komplektācija – instruments, sistainers un visi šie te aksesuāri darbam ar oscilatoru. Tālāk, trešā versija – instruments, lādēšanas ierīce, 4A akumulātori jau ar Bluetooth tehnoloģiju, asmens, sistainers instrumentu glabāšanai un pats instruments. Un ceturtā versija ir pilnā versija, kurā ir gan akumulā, gan akumulātora lādētājs, visi šie te aksesuāri, sistainers un pats instruments. Jums ir iespēja iegādāties atsevišķi šos te aksesuārus. Vai jūs iegādājaties atsevišķi putekļu nosūkšanas sistēmu, vai jūs iegādājaties atsevišķi dziļumu ierobežotājus, vai jūs iegādājaties atsevišķi šo te pēdu ar iegremdēšanas funkciju, vai arī šādā iepakojumā visus šos te aksesuārus kopā. Apskatīsim katru no šiem te aksesuāriem atsevišķi. Lai instruments būtu sadarīgs ar šiem te aksesuāriem, vispirms ir jāuzmontē šāds gredzens, kas nāk komplektā. Un sāksim ar putekļa nosūkšanas aksesuāru. Šeit, kā redzat, ir bultiņa gan uz paša šī te gredzena, gan arī uz aksesuāru. Liekam bultiņu pret bultiņu, pagriežam un aksesuārs ir nofiksēts uz instrumentu. Tālāk, ja jums ir nepieciešams mainīt šī te putekļa nosūkšanas uzgaļa virzienu, nospiežot šo zaļo pogu, jums ir iespēja nofiksēt viņu tādā pozīcijā, kā jums būtu ērti. Ja jūs vēlaties veikt zāģējumu, piemēram, šādā asmeņa pozīcijā attiecībā pret instrumentu, jums ir iespēja pielāgot arī putekļu nosūkšanas uzgali. Pagriežat, un putekļu nosūkšana notiek tieši virs asmeņa. Noņemšana notiek tieši tāpat. Nospiežat zaļo pogu, pagriežat līdz bultiņām, un putekļu nosūkšanas aizsargs ir noņemts. Uzmantēsim dziļumu ierobežotāju. Arī tieši tas pats, bultiņu pret bultiņu. Pagriežam un esam nofiksējuši. Tālāk mums atliek tikai pagriezt tādā pozīcijā, lai mums būtu ērti viņu izmantot. Un ar šo te zaļo pogu mēs varam ieregulēt šī te dziļumu ierobežotāju pozīciju, kā arī šī te daļa rotē ar 360 grādiem. Restīvi jūs varat pielāgot šo dziļumu ierobežotāju atkarībā no zaģējumā materiāla. Nospiežot zaļo šo te pogu, mēs izņemam ārā šo dziļumu ierobežotāju un ieliekam šādu te, tā saucamo slēpīti. Un šī slēpīte ir vairāk jau paredzēta darbā ar šāda tipa asmeņiem. Un varat veikt zāģējums daudz garākā amplitūdā. Tad galvenā atšķirība starp šiem dziļumu ierobežotājiem, šis ir vairāk paredzēts tādai nelielai iezāģēšanai, savukārt šis ir paredzēts zāģēšanai jau garākās līnijās. Un visu beidzot šī pamatne ar iegremdēšanas funkciju. Darbības princips līdzīgs kā virsfrēzē. Šeit ir tāda skrūve ar gredzenu, ar kuras palīdzību jūs varat iestatīt vēlamo dziļumu zāģēšanai. Ir putekļsūcēja pieslēga vieta tīrākam darbam. Pati pēda ir šāda te gumijota neslīd. Un būtiska niense ir šis te bleķīts šīs pēdas priekšpusē, kas patiesībā ir magnēts, kuru, atskrūvējot šo skrūvi, jums ir iespēja paregulēt atbilstoši izvēlētajiem asmenim. Magnēts palīdz jums noturēt asmeni un veikt daudz tīrāku šo te zāģējumu. Respektīvi, pie lielajiem garajiem asmeņiem, veicot zāģējumu, jums amplitūda notiek ne tikai pa labi, pa kreisi, bet arī šādā te pozīcijā uz augšu, uz leju. Un līdz ar to, sākot zāģēt materiālā,
jums pastāv liela iespējamība, ka jums šis asmens nodancos un attiecīgi būs diezgan neglīts zāģējums. Savukārt uzliekot šo pamatni, uzliekot šo te asmeni, šis magnētiņš piefiksē asmeni un tādējādi jūs varat veikt precīzus un tīrus zāģējumus. Kā arī šeit var redzēt, ir 4 urbumus pamatnes, ar kuras palīdzību jūs varat šo pamatni piefiksēt ar kādām skrūvēm pie zāģējumā materiāla. Kā arī šai pamatnei ir ļoti plašs pielietojums tieši no operatora darba ērtuma. Respektīvi, jums ir kāda siena vai, piemēram, kāda šaura vieta, kur jums nav iespēja novietot instrumentu šādi. Tad, ko jūs darat? Nospiežat atkal šo priekšpusē zaļo slēdzi, sagriežat un nofiksējat instrumentu, piemēram, šādā pozīcijā. Savukārt asmeni jūs nofiksējat tādā pašā pozīcijā, kā viņš bija iepriekš. Un šādi jūs varat veikt zaģējumu sev plānotajā detaļā. Kā arī pamatnes konstrukcija, jums atļauj viņu izmantot šādā veidā. Piemēram, jums jānozāģē esoša kailīste, jūs atspiežat pret kailīsti, pret attiecīgi novilkto līniju, un šādā veidā jūs varat veikt stabilus, tīrus zāģējumus. Un tagad es gribētu ar jums padalīties ar informāciju, kas iespējams jums ļaus šo instrumentu izmantot daudz produktīvāk. Pirmkārt, ja jūs lietojat šos te garos asmeņus, kas nāk jau ar Starlock Max stiprinājumu, šeit jūs varat redzēt, teiksim, ierasto, visbiežāk pielietojumos un veikalos nopērkamos asmeņus, viņa garums, un šeit blakus ir jau daudz garāks asmenis, pa savi 30 mm. Tad lūk, uz garajiem asmeņiem jums ir jārēķinās, kad šeit asmeņu galā šī kustība amplitūda ir daudz lielāka nekā šeit pie pamatnes. Attiecīgi, ja jūs gribat daudz tīrāku un precīzāku zāģējumu, jums jāsāk ir zāģēt pēc iespējas mazākiem apgriezieniem, lai zāģēšanas brīdī nesabojājat materiālu. Nākamais. Nereti zāģējot kādu materiālu, materiāls nav pietiekami nofiksēts vai arī tā ir kaut kāda gara detaļa un detaļas viducī ir kaut kāda neliela brīvkustība. Kas notiek? Tā kā šis instruments zāģē ar vibrācijas palīdzību, nereti ir tā, ka tie zobiņi ieķerās zāģējumā materiālā un materiāls sāk vibrēt līdzi ar šo te asmeni. Līdz ar to nekāda zāģēšana nenotiek. Tāpēc, lai tā nenotiktu, zāģēšanas procesā mēs ar roku veicam šādas nelielas kustības, tādējādi novēršot iespējamību, kad viņš ieķerās šajā materiālā. Pie šīs tēmas, ko es gribētu minēt, biežāk gadās tiem multiinstrumentiem, kuriem šī te asmeņa gaita ir mazāka, respektīvi 1,7 grādi, 1,6 grādi vai pat 1,4 grādi, respektīvi, jo mazāku amplitūdu izdod pats instruments, jo ir lielāka iespējamība, kad viņš šajā te materiālā iestrēkst un vibrē kopā ar materiālu. Nākamais – metāla zāģēšana. Bieži vien šos asmeņus izmanto, lai nozāģētu kādu skrūvi, lai atbrīvotu kaut kādu detaļu vai arī kaut kādām komunikācijām, lai izzāģētu un tur gadās kādu skrūvi, bet kur ir niance? Skrūves vairumā gadījumu ir diezgan cietas. Šeit es nerunāju par naglām vai skrūvēm, kas ir certificētas būvkonstrukcijām. Es runāju par parastajām koku skrūvēm, ko meistari ikdienā izmanto visvairāk. Un tad, ja jūs sākat šo skrūvu skrūvēt uz maksimāliem apgriezieniem, tajā brīdī, kad jūs asmeni tuvinat skrūvei, ir sitiens pa asmeni, un viņš vienkārši šos zobiņus nosit nost, un tādējādi jums tas asmenis pa 23 eiro ir vienkārši izmetams ārā. Tāpēc, draugi, ja jūs plānojat zāģēt kādu no skrūvēm, rēķinat, ka jums ir jāpārslēdz šis instruments uz maksimāli zemiem apgriezieniem, un tad jāsāk zāģēšana. Kā arī būs mazāk šī te skrūves silšanas zāģēšanas procesā. Nu ko, laiks no teorijas, ķerties praksē, kaut ko pazāģēsim. Man ir šāds 18 mm lamināta paraugs. Pazāģēsim viņu gan ar putekļa atsūkšanu, gan bez. Pastīsimies, kāda ir atšķirība. Vispirms piestiprināšu zāģējamo detaļu, lai viņa man nekur neaizmūk. Sāksim ar parasto putekļu nosūkšanas adapteri.
Vispirms pirmo līniju es novilkšu bez putekssūcēja un otro šeit ar putekssūcēju. Un sūksim ar putekssūcēju. Kā redzat, atšķirība ir diezgan ievērojama. Tagad veikšu zāģēšanu ar 4. Ātrumu bez pamatnes. Sesto ātrumu turpinam bez pamatnes. Nu, rezultāti var redzēt, kā izskatās bez šīs te pamatnīcas principā, kur galvenā loma ir šim te magnētiņam. Un šeit ir ar pamatnīti, ar putekļu atsūkšanu, viss kā nākas un kā vajag precīziem un akurātiem zāģējumiem. Uzlikšu dziļumu ierobežotāju, uzlikšu apaļo asmeni, atmērīšu materiālu dziļumu. Un pamēģināšu nozāģēt 18 mm laminātu. Pastumsim nedaudz uz priekšu. Kā redzat, praktiski tikai aizķēris ir ievilcis nelielu švīku. Jāsaka, ka disks jau ir diezgan pamatīgi palietots, bet vēl pilnīgi pietiek. Tagad neliels padoms, kā es izmantoju oscilatoru perfektiem tīriem zāģējumiem laminātā. Izmantojot šādu lietotu asmeni. Un stūrenis šajā gadījumā man kalpos kā vadlineāls. Perfekts griezums, bez neviena izrāvuma, arī tad, ja asmens nav īpaši ass. Izvēloties pareizos instrumentus, izvēloties attiecīgi pareizus asmeņus un strādājot ar attieksmi, jums ir iespēja iegūt teicamus rezultātus. Un visu beidzot, pati galvenā lieta tie ir asmeņi, jo arī ar labu instrumentu, izmantojot sliktas kvalitātes asmeņus, jūs neiegūsiet ne labu rezultātu, ne arī būsiet apmierināts ar instrumenta sniegto funkcionalitāti. Personīgi es saviem ikdienas darbiem izmantoju trīs ražotāju asmeņus. Vai tas ir Bosch, vai tas ir Festool, vai tas ir Fine. Visi šie trīs uzņēmumi piedāvā premium klases griezējus oscilatoriem un ņemot kādu no šī uzņēmuma griezēja instrumentiem, jūs nebūsiet kļūdījies un arī nebūsiet vīlies sasniegt tajā rezultātā. Festool gadījumā ir ap 10 dažādi asmeņu veidi,
kur līdzsadarbojoties ar meistariem, ir izkristalizējušies paši vajadzīgākie un nepieciešamākie asmeņi, kas principā noklāja arī ikdienas meistara pamata vajadzības. Savukārt, vislielākais sortiments tieši asmeņu ziņā ir fainam. Nu, tur jūs varat atrast pēc sirds patikas pat tādus, kādus es iepriekš agrāk nebiju redzējis. Nu, piemēram, šādas formas skrāpītas ir, ja? Tad ir dažādas formas šie te naži, kas ir paredzēti dažādu materiālu griešanai, piemēram, paklājus jūs varat griezt objektā uzstādot. Ja? Tad ir šādas te pēdas, ir arī, protams, festulam un bošam, bet fine gadījumā ir gan dimanta pusaplīši, gan trīstūrīši, ir arī karbaida, tādi paši trīstūrīši, pusaplīši. Un dažādas formas fine gadījumā ir arī slīpēšanas pēda, ko jūs varat izmantot slīpējot kā deltas slīpmašīnu. Festool gadījumā slīpēšanas pēda sortimentā nav, jo uzņēmums uzskata, ka viņiem ir pietiekami labas slīpmašīnas, kas spēj nodrošināt jebkuru meistaru vēlmi attiecībā uz slīpējamo detaļu. Bet fine un Bosch gadījumā ir plašs sortiments arī šo te slīpēšanas pēdu piedāvājumā. Un pēc pieredzes varu teikt, pirmajā momentā, protams, liekas, ieejot veikalā šķiet, ka cena ir ļoti augsta par šo te asmeni, bet nopērkot un attiecīgi strādājot ar šo te asmeni prātīgi, viņa kalpošanas mūša ir diezgan ilgs. Ka vidēji man viens asmenis pusgadu kalpo pilnīgi pietiekoši, protams, es nezāģēju ar viņiem katru dienu, vidēji 2-3 reizes nedēļā instruments tiek lietots un pamatā tiek zāģēts MDFs un laminātas skaidu plāksnes, kas nav tas saudzīgākais materiāls pret griezēju instrumentiem. Ceru, ka šis video jums bija noderīgs, kad jūs kaut ko no šī visa ieguvāt, liekat like šim video, parakstieties uz manu kanālu un tiekamies nākamajos video par instrumentiem. Čau!